Mēs uzskatām sevi par Eiropas daļu, bet kāda ir Latvijas vieta kopējā Eiropas mājā? Kā padarīt mūsu balsi dzirdamu? Ko dara Eiropas parlamenta deputāti? Atbildi uz šo un citiem jautājumiem klausies ceturtdienās 2011. Radio Baltkom raidījumā Latvija Eiropas mājā. Par gaidamajiem Eiroparlamenta vēlēšanām mēs runājam ar politisko apskatnieku avīzes neatkarīgā komentētāju Māri Kautmāni. Jā, nu kā zināms, pirms 5 gadiem iepriekšējās Eiroparlamenta vēlēšanas pie vēlēšanu urnām visā valstī atnāca tikai ap 30% no visiem balsstiesīgajiem. Jūsu prognoze, šoreiz vēlētāji būs daudz aktīvāki? Es domāju, ka šoreiz vēlētāji būs vēl neaktīvāki un šie 30% netiks sasniegti. Pat tā, jā? Nu, visticamāk, jā. Jo varbūt mazliet citāda aina būtu bijusi, ja būtu izgājis cauri šī iecere ar atlaisto domi, un tad Rīgā iet vairāk, ja būtu divas motivācijas, balsot gan par ārkārtas vēlēšanās gan par domi, un tad pie reizes ņemt arī šos te Eiropas listas. Jo, cik es saprotu, cilvēkus vairs interesē tieši vietē vārē, ja? Jā, bet kā mēs redzam, tad tas nav izgājis cauri, šis variants, tikai Eiropa vien. Nelaimi tā, ka šīs te Eiropas vēlēšanas, viņas ir tādas stingri, no cilvēka ikdienas dzīves tālas, un iznāk, ka tā ir tāda kā skaistuma konkurss kaut kas tāds, kur cilvēki aiz labas sirds nosūta savus priekšstāvis, kurus viņi tā īpaši mīl, lai viņi varētu sev nodrošināt labas vecumdienas. Es nesaku, ka tas tā tiešām ir, bet tāda, es domāju, noskaņa vēlētājot. Labdarība no viņa puses, jā? Tāda labdarība, kur cilvēkiem, tiem bijušiem pazīstamiem zvaigznēm, elitei, izvēlās no viņiem tos, kuriem brīnišķis būs vecumdienas, lieliski sociālais nodrošinājums, milzīgas algas, izpletņi un spilveni sociāli pēc tam, ka viņi beigs to karjeru Eiropā. Un ļoti maz ir cīņas par tādām lietām, kā vērtības, ideoloģija vai cerības, ka šie cilvēki kaut ko paveiks. Nu, atskaitot, protams, dažus gadījumus un dažas motivācijas, kas ir savādāk. Bet vispār Latvijas deputāti iespējas Eiroparlamenta, ņemot vērā, ka viņi ir tik astoņi, vispār viņi var kaut ko panākt? Nu, ir kaut kādas cerības kaut ko tu manīt, kaut ko sasniegt, jā? Nu, tīri kā tādai, kā spēkam un dūrei, un tieši Latvijai šie te astoņi deputāti ļoti masko var, bet, protams, ne jau tajā skaitā ir nozīme, kā mēs zinām, reizēm maz cinīts gāž lielu lezumu, un kā tiec Rainis, tad mēs būsim lieli tik, cik mūsu grib, tā kā, nu, nav jau tā, ka neko nevar reizēm izdodās trāpīt uz viņu un pievērst uzmanību un arī kaut ko panākt. Jā, bet vai sabloķēties ar kaut kādiem lielajiem kaut kādiem, lielajiem, un tur tās astoņas balsis var arī nospēlēt kaut ko. Mēs jau zinām, kā šeit mums iekšpolitikā dažkārt ir, ka burtiski viena, divas balss ir izšķīrušas pilnīgi citu valdību vai citu premjeru ievēl daļ pilnīgiem, nu, vai citu mēru. Tā ir vienas balss. Jā, jūsuprāt, vidējais vēlētājs daudz maz zinā, ko nodarbojas Eiroparlaments, kādas ir viņu pilnvaras? Nu, šis jautājums, diemžēl, ir tās, ka es domāju, ka nezinu gan vai diezgan miglainis priekšstats. Tas jau arī ir tas faktors, kas rada to mazo aktivitāti. Jā.
jūs prognoze, vai Ušakova kandidēšana varētu palīdzēt Saskaņai dabūt papildu vismaz vienu deputātu vietu, ja mēs runājam jau tagad par personāliem? Līdz ar to, ka šī aktivitāte būs diezgan pamazs, arī prognozēt kaut ko ir ārkārtīgi sarežģīti. Teiksim, mēs varam prognozēt Saeimas vai kādas atsevišķas pašvaldības iznākumu, bet šo te Eiropas vēlēšanas, tur dažādi faktori var ietekmēt, kaut kādi var iekļūt. Kāds indivīds, kas ārkārtīgi nikni aģitē, un šeit Ušakovam un Saskaņai ir atšķirībā no visa cita veida vēlēšanā, viņam ir diezgan skarbs konkurents, un tas ir Latvijas-Krievu savienība, kas var atraut nost kaut kādas vietas. Man nav sevišķi lielu šaubu par to, ka Ušakovs pats iekļūs, bet vai būs divas vai vairāk, tur grūti prognozēt. Bet vai tu uzskati, ka Ušakovs kļūdies vispār, ka viņš nolēmis, jo vieni uzskati, ka viņš varbūt bēka vispār no atbildības no Rīgas domas, ja viņam nebija citas iespējas ņemot vērā, ka draudz atlaišana. Mēs jau zinām, ka līdz diezgan nesenam laikam Ušakovs kategoriski noliedz tādu iespēju, ka viņš varētu kandidēt Eiropas vēlēšanās, taču cilvēks domā, Dievs dara, un acīm redzot, ir tie apstākļi tādi, ka viņš ir šīs domas mainījis, un tur viņam neko daudz pārmest nevar, jo acīm redzot, ir pienācis brīdis, ka tas Rīgas postenis jāpamet. Varbūt tas ir arī īstais brīdis, jo mēs jau zinām no vēstures, kas notiek ar politiķiem, kas pārsēž pārāk ilgi un sāk apnikt gan pašam, gan arī vēlētājiem. Tad tur tā atgriešanās vai palikšana diezgan tāda apšaubām kļūst. Ir piemēri pietiekami, kaut vai Aigars Kalvītis. Bet ar ko var izskaidrot, ka tagad daudzi pazīstami politologi arī novi mūsu paši pamēģināt, kā ir vispār politika? Jo visu laiku viņi bija tā novēlētoja no malas, jā, un tagad viņi pati. Žurnalisti, cik es saprotu, jau uz katru vēlēšanu, ja ir kaut kādi žurnalisti, kas tagad mēģina kaut ko to politika darīt. Tur tā motivācija ir, acīm redzot, diezgan sausa maize, būt ļoti kudram un augstu izglītotam, bet tas ne tas akadēmiskais darbs, ne pasniedzējs, ne vēl jau mazāk tas, ka tur komentējot kaut ko vai rakstot, acīm redzot, neko daudz nopelnīt nevar savukārt. Vilinājums piekļūt pie Briseles kāpostu traukiem, tas nav pārvarams, ja ir tāda iespēja. Un tur jau neko pārmest arī nevar. Cilvēks ir augsti izglītots, politika, tas ir viņa ikdienas darbs, un viņam gribas izmēģināt arī roku šādā amplūā, kā reālam politiķim, nevis tikai tādu vērtētāju no malas. Jā, un pēdējā sociologiskā aptaujā liecina par to, ka atkal jauna vienotība var uzvarēt šajās vēlēšanas un dabūt trīs vietas. Jā, vispār, tu vari tam piekrist, tam prognozim? Kad jums 5 gadiem viņam diezgan labi bija rezultāti. Šie tas vietas, tas vispār rekords. Viss, kas var gadīties, jo tur jāskatās tās
personāla iztura. Acīm redzot, tas partijas brends šajās vēlēšanās jau tik ļoti nozīmīgs nav. Ir svarīgi, lai tie cilvēki ir ļoti labi atpazīstami. Tādi, kas ir nosacīti tā kā zvaigznes. Tādi ir arī jau nevienotība nosacīti, jā. Un jā. Tas jau bet savukārt kā partija, kā tāda ir šāda te aizbraucēja lielā barā, atkal nāk pa sliktu, jo uz vietas nepaliek šo te lielu kalibru politiķu, un tā partija, ja viņi nespēja izaudzināt jaunus kadrus, tad viņi paliek tādā deficītā, ka nav ko virzīt, nav ko likt amatos, un kā mēs to arī novērojām pašvaldību vēlēšanās, tad nebija lāga tādu krietni kalibra konkurentu Ušakovam. Jā, interesanti, ka līdz vēlēšanām paliks cik tos 6 nedēļas, bet partijas pagaidu ļoti kūti reklamējas, ar ko tās vispār ir saistīts. Partijas jau izterējuši visu sponsoru naudu. Iepriekšējais vēlēšanas tu bija pašvaldības, pēc tam Saimas. Kā tu gādāji? Varbūt ar to, ja vispār viņi netic, ka būs kaut kādi panākumi? Es gan dīvaini, jo nu pat tās jau tā kā vajadzēja reklamēties, bet nevar teikt, ka arī ka nereklamētos. Nu, tikai tā reklāma ir pārcēlusies. Pat jau tiešām ir ļoti pārcēlusies uz internetu, kas ir mazāk naudas jātērē, bet iedarbība tur var panākt, ja tā fanātiski un daudz strādā. Un tur jau mēs redzam gan, ka Facebooks un Twitteris tur diezgan tā... Diezgan aktīvi ir, jā, bet nu nav šī tradicionālā plakāta būšana, tā nav klipu televīzijā. Viņam vienkārši mēģina uzrunāt vēlētājus, jā, personīgi tāda veida, jā, laikam caur to sociālajiem tikliem. Šoreiz, jā, vismaz Eiropas parlamenta vēlēšanas stingri vien ir uz to spiestas, Nu, iespējams, jau vēl kaut kas sāks parādīties, vēl jau kāds brītiņš ir palicis. Bet, nu. Gribu, varbūt tāds pēdējais jautājums, gribēju vēl pajautāt par prezidenta vēlēšanam, kas arī būs uzreiz pēc Eiroparlamenta vēlēšanam. Nu, izskatās, ka nebūs Lievieta kungam konkurence alternatīvas, ja viss var mainīties vēl. Es domāju, ka nav pie afāršina kādu nopietnu alternatīvu, lai gan tā nav, ka Latvijā nebūtu stipra personība, bet šīs personības, tur, teiksim, viena ir pa vecu, cita varbūt pa jaunu, citai nav nevienas partijas uzticības, vēl citai varbūt būtu uzticība, bet pats nevēlās. Levits tad tādā veidā šķiet nekas vairs tur nevar viņu apdraudēt. Un sevišķi jau pēc šīt attīstībai par paziņojumu, ka viņi arī atbalsta. Nu, būdami it kā liberāli, ja? Tāda spēle, nu, tā kā komandās sadalīšies, bet īstenībā gan tas attīstībai par, gan Levits, tur tā pati viena elita vien ir tāda, diemžēl tāda diezgan nepatīkama publika, snobiska un tāda, kas jūtās pārāki par visiem citiem, bet tā konservatīvismu un liberālismu atšķirība, to viņi gan jau atrisinās pie vīna glāzes, tas nav tā īpaši nopietni ņemams. Tā kā līdz tautas vēlēta prezidentam mēs atri nenanāksim, jā, kas saprotu. Varbūt vēl pēc 4 gadiem, jā, būs kaut kādas diskusijas par šo. Nu, šī diskusija par tautas vēlētu prezidentu ir jau ne tikai kopš 91. Gada vai 92. Bet kopš 1919. Gada. Tieši tā. Bet tas...
tur ir savi plusi, savi mīnusi. Galvenais mīnuss ir, ka, teiksim, nu, brīžos, kad vajag tādu cilvēku, kas uzsita dūri pa galdu un ātri izlem kaut kādas lietas, tad, protams, šis tauts vēlētais prezidents būtu labāks variants, bet, ja notiek viss tā lēni plūstoši un ir laiks slīpēt un pārdomāt likumus, tad tomēr tā parlamentārā republika tomēr ir tā kā labāks variants. Bet vai tā diskusija reāli nonāks līdz tautas vēlētam prezidentam, ir stipri jāšaubās, ka tas varētu notikt ātri, jo tad jau, nu kā, nu, parlaments pats tad aģēs sev šaus kājā, jo partiju, dažādu partiju līderiem šī pasreizējā sistēma tomēr ir izdevīgāka, tā runāšana. Cik reāli iespēja, ka Eiropa parlamentu pārņems kaut kādi populisti, īpaši pēc Brexita, tie, kas vispār negrib, lai Eiropas Savienība to būtu tāda, kāda viņa ir pašlaik? Ja mēs runājam tā, visa Eiropas mēroga. Ja tas ir pārspēlēt. Birokrātija uzvaras? Tas gan ir labs jautājums. To pat grūti pateikt, kādā mēs šobrīd esam stadijā pasauli un Eiropa. Vai šobrīd ir virziens kā plūdi, vai kā paisums, vai kā bēgums. Jo ir dažādas lietas mēs varam novērot. Pagaidām joprojām šī populisma karagājiens turpinās tajā virzienā, ka tas dažādu jocīgu personu, aktieru, komiķu vai lielu solītāju laiks vēl joprojām tā kā nav beidzies. To mēs redzējām 13. saimes vēlēšanās Latvijā. Un ļoti, ļoti interesants cilvēks grasās kļūt par prezidentu Ukrainā. Ukraina, jā, es gribēju pateikt, jā. Ļoti interesants, jā. Un iespējams, ka arī Eiropas parlamentā vēl, tur jau tāpat pietiek visādi interesanti cilvēki, bet, nu, iespējams, ka viņi būs vēl vairāk. Tomēr tā veco laiku establishments aizvien zaudē savas pozīcijas. Cik ilgi un kādā veidā tas var notikt, to atkal ir grūti prognozēt, jo atkal mēs jau redzam šo te populismu izgāšanos daudzās vietās. Tas pats pieminētais Brexits ārkārtīgi ieklemējis ir. Iespējams, ka šodien jau Anglija, Lielbritānija, tur jau nezvai tāpat tās būtu nobalsot, jo viņam ļautu, jā, otrais to darīt. Kaut kādā brīdī laikam jau nāks ar atplūdi. Jā, tā kas. Bet konkrēti uz Eiropas parlamentu tuvajām vēlešanām pat nevar saprast, tur, man liekas, satiksies šīs straumes. Kaut kas notiek, jā. Nezinu, kur vilnis kaut kāds būs, bet nezinu, kurš vilnis tur spēcīgāks būs. Jā, paldies! Mēs uzskatām sevi par Eiropas daļu, bet kāda ir Latvijas vieta kopējā Eiropas mājā? Kā padarīt mūsu balsi dzirdamu? Ko dara Eiropas parlamenta deputāti? Atbildi uz šo un citiem jautājumiem klausies ceturtdienās 2011. Radio Baltkom raidījumā Latvija Eiropas mājā.